Sveiks! Vai tev ir ideja? Vai tev ir biznesa ideja? Un šī ideja tev neļauj naktīs gulēt. Man tev ir risinājums. Šī gadā, 22. Līdz 22. Septembrim Liepājā notiks hakatons. Un šajā hakatonā pulcējās dažādi cilvēki. Programmētāji, dizaineri, biznesa cilvēki, investori. Un visi kopā strādā. Lai šo ideju realizētu, pārbaudītu. Pasākums notiks coworking Liepā, šajā te mājā. Un kā jau minēju, tev tiks dots tikai 48 stundas, lai pārliecinātos, vai šī ideja ir dzīvotspējīga, lai pārliecinātos, vai tu spēj strādāt komandā, Un pēc 48 stundām koncertzālē lielais dzintars. Varga žūrijas priekšā. Tev būs jāpārliecina, ka tieši tu un tava ideja ir vērta, lai iegūtu galveno balvu. Šī hakatona tematika ir kultūra, izklaide un turismas. Muzejs. Koncertzāle, teātris, restorāni, ceļošana. Ja tev ir kāda laba ideja šajā jomā, droši nāc un piesakies. Tiekamies Liepājā 20. līdz 22. septembris. Windhackers Kult Cup Hackathons. Labi, sveiks Jāni. Sveiks. Mēs esam lielajā dzintarā, Liepājā. Un kas tev ir lielais dzintars, ja tu tā varētu īsumā raksturot? O, kā jebliez. Liepājas dzintars ir viena no darba vietām, teiksim tā, tieši sakot, kuras pavadu satieku cilvēkus. Ko tu saki, tā ir tava darba vieta, ko tu dari? Es strādāju tātad Liepājas simfoniskajā orķestrī, nu jau kādu laiku. Sākumā citā vietā viņi bija bāzējušies, tagad kādu laiku esam šeit. Un tā es te strādāju. Atnāk satikt pārējos 100 cilvēkus, kuri šeit ir, pie kuriem es strādāju. Un tu esi studējis mūziku? Es esmu mācījies Jelgavas mūzikas vidusskolā, trombonu beidzis. Trombona klases beidzis un pēc tam pārcēlos uz Liepāju. Tad es 4 gadi Jelgavā mācījos trombonu spēlēt. Un kāpēc trombons? Bērnībā sāku ar tādu instrumentu kā tenors, kas ir radniecīgs trombonam. Un tādā garā aiziet. Tad trombons, tenors, pēc tam aiziet trombons un tad jau... Trombons ir tas, kur tur... Nu, ja mēs sākam tā sīkāk par trombonu, jā, Es vienmēr cilvēkiem saku, ka trombons ir tas, ko raust uz priekšu uz apakaļ. Nu, tad jau cilvēki ir kaut kur redzējuši tā, to kustību. Un tad viņi uzreiz atšķir, kas ir trompeti, kas ir trombons. Un tā. Nē, man vienmēr ir licies, ka tie, kas ar to trombonu, tur nevar trāpīt tam priekšējiem pa pauri. Šī ir dažādas tās skatuves, vai kur jūs spēlējat? Nu, tā ir gadījies, protams, ka aizskar kolēģi, bet nu, tas nav sāpīgi un nāvējoši ne tik. Jā, bet nu, parasti iekārtojas tā, lai netraumētu neviens otru. Nē, un tad es biju piekdienu uz jūsu koncertu, un es skatos, ka tu tur sēdi pie bungām. Tev uz laiku bungas aiz muguras rībina. Vai tur nedžings auzis pēc koncerta? Nu, nē. Man kaut kā patīk, kad tā masa, ka iedod iekšā. Kad, nu... Es starp ritmu un basu. Nu jā, man teiksim, tas trombons, ja trombona arī ir trombona, tenora trombona, tad man ir basa trombona zemās. Balss, trombons, teiksim, lai saprastu. Nu jā, un tad man patīk tā, kad tas masa, viss un tā. Ok. Kā saka, ja tev Mozarts patīk, tad es īsti Mozartā neiederētos. Tomēr nē? Nu jā. Ok. Labi. Bet tad cik tev daudz laika aizņem muzicēšanu un orķestrs? Tas ir tā, tu katru dienu nāc uz mēģinājumiem vai nu, koncerts tur reiz nedēļā, vai nu, kā tas notiek? Kā kur ir mēneši, nu, vasaras ir bišķiņ brīvāks, bet, teiksim,
ir nedēļas, ka rītā vakarā jābūt jā, darbā. No rīta atnāk, pēc tam brīvs, atkal vakarā nāk uz mēģinājumu. Kādi tie koncerti saplānoti ir dažādi? Nu, un tad arī mājās vēl trenējies? Ja nepieciešams, tad atnāk uz darbu individuāli pats to. Tādā kaimiņa tev tur? Jā, mājās nav spēlēts jā, kādus 20 gadus. Ok, un nu tāds jautājums, tu tur arī kaut ko noteikti pelni tajā orķestrī? Jā, tas tāds vienmēr jautājums ir, nu, vai tad maksā kādam kaut ko? Tur kaut ko maksā vai jūs tur tikai savam priekam? Vai priek... Nē, nē, visi saņem tas profesionālais orķestrs un okay. Visi saņem augu un katru nu, mēnesi bet... ieskaita. Bet, ja tu tikai muzicētu, spēlētu orķestrī, tev ar to pietiktu? Es domāju, ka jā. Bet es esmu tāds cilvēks, kas nevar nosēdēt uz vietas, nu tad es tur taisa pārējā laikā, es nezinu, ko vēl muļķības sāku darīt. Un tāpēc es to izmantoju savādāk. Okay. Labi. Nu, kādi jums ir plāni tagad tur tuvākie, ko tur atklāt? Kas interesants, ka, ko jūs tagad nevis iestudējat, bet kā to sauc? Skaņdarbs tā kā? Nu, tu līdz būs sezonas atklāšanas septembrī. Okay. Tagad, jā. Tikko bija šis mesu nospēlējām, bijām Rīgā, nu jā, un tagad višķiņ brīvāks, un tad jau sāks sezonas atklāšanas, vēl pāris koncerti kaut kādi tur ir gatavošanās viņiem. Labi, un atgriežoties pie lielā Dzintara koncerta zāles, tev kā mūziķim, tu jūti to akustiku tur sēžot, salīdzinot ar citām koncerta zālēm? Nu jā, ja mēs pirms tam, teiksim, Liepājas Latviešu biedrības namā spēlējām, tas ir cita pasaule, un vai teātri kādreiz senos laikos spēlējām koncerts, nu tas ir cits kaut kas, nu šeit viss tu dzirdzies, es atnāk arī skaņa apakaļ, ko tu esi sadarījis, un tā. Kabinets numuri 5, šeit viss notiek, te ir galvenā. Lielā Dzintara trauksmes poga. Trombone ir atbildīgi, trombone pulte ir atbildīgi. Ja trauksmes, tad viņi ir pirmie, kas visu dara. Tā. Tātad. Tāds izskatās trombones. Šī lieta, kas atšķir no trompetēm. Nu, pagano, ir šitais ir bass trombons, jā? Jā. A ko atšķirās? Kas ir tas parastais trombons? Tas skaņa vienkārši? Zemākas spēlē, jā. Ā. Nu, tāds izskatās. Raustīšanas, šitā raustīšana. Nu, to tu dabūn to toni maizīgo, jā? Augstums skaņas. Jā. Kas attiecās uz jautājumu. Bass, nebass. Ā, nu viņai redz lielāka truba. Mm. Bet tehnika jau tas viss tas pats, principā. Tehnika tas pats, jā, nu vēl papildus ventils. Bet es skatījos koncertā, jūs tur pūšat, un tad jūs izliekat mitrumu ārā. Un tad pat uz grīdas viss nolīst? Jā, viņš jau ātri izgaro. Mēs esam tik silti, ka izgaro. Viss izgaro. Tā apmēram, tas viss notiek. Nu redz, nu tev arī te ir vējš, jā, tad ir vējš, kā jau vinkakariem stihi ir vējš, un te arī vēju principā pareizi iepūšot metāla gabalā, var dabūt baigi labo skaņu ārā. Nu skaidrs. Nu nākiet uz koncertiem. Nākam uz koncertiem, kad ir atklāšana? 21. Kaut kāds bija. Septembris? Jā. 21. septembrī. Sestdien vismaz tā. Sestdien. Ā, nu tad nu man nesanāks, mums būs bišķiņ jāapdarbos, bet vispārējiem 21. septembrī sezonas atklāšana, ko jūs spēlēsiet? Mālers bija, jā. Mālers būs, Mālers ir superīgs Mālers būs. Mega sastāvs. Mega sastāvs, nākiet uz koncertu, būs forši. Un svētdien nākiet arī uz Vinhakers Kulka Hackathonu noslēgumu, arī būs baigi forši. Labi, Jāni, bija prieks, paldies, ka tu mums visu parādīji, visu izstāstīji. Tagad redziet, brauc trombonisti ar normāliem elektriskiem skūtriem un spēlē šitādi instrumentu.
Labi, paldies, tiekamies. Skaidrs. Labi. Nu, tad mēs tagad varam mazliet atgriezties kā pie saknēm. Es sapratu, ka tu esi dzimis Aucē. Jā, izcelsme ir no Aucas, jā. Tur nodzīvoju līdz 15 gadiem. Un tad gāju tālāk uz Jelgavu. Un kas attiec uz Aucu, nu jā. Kāpēc mūzika un Auca? Nu, Aucē kādreiz bija spēcīgs orķestrs, teiksim, pašdarbības orķestrs. Un tas tur arī audzināja tos visus mūziķus, kas ir. Tā pašā orķestrī šeit ir vairāki aucinieki. Mm-hmm. Katrā orķestrī vismaz ir kāds aucinieks, kas nu, spēlē tieši no pūtē instrumentiem. Labi, un tad tu mācījies Jelgavā? Tad es aizgāju uz Jelgavu, jā. Tur satiku vienu kolēģi Liepājā, kas strādāja, un kas uzaicināja uz Liepāju. Jā, uz orķestri? Uz orķestri, jā. Mm-hmm. Pabeidzu tur skolu un tad nācu uz Liepāju. Labi, nu un tad kaut kādā brīdī, es sapratu, tevi iesauca, vai tu pats aizgāji armijā? Es atnācu pats, kaut kā gribējās kaut ko pastīties savādāk, kā tas ir. Gribējās pašaut? Laikam neglūži. Tad es vēl noteikti nesapratu, kas tas tāds ir un ko. Vienkārši piedāvāju jūraspēku orķestrī strādāt un nācu. Ā, tu biji orķestrī? Ā, es domāju, ka tu tur biji, es nezinu, uz kuģa. Nē, tas bija armijā, tā kā armijas jūrspēka orķestrs. Bet kā, tu skaities kā karavīrs, kas spēlē orķestrī, bet vienlaicīgi jums tur arī ir visas apmācības un mežos. Un viss pārējais. Es domāju, ka viņi tikai tur spēlē smuki. Bet nu, ja vajag, tad jūs arī iemācīja pašaut no granātā. Visiem tas bija jāmāk, jā. Ok, labi. Un turpināt tu nevēlējies to militāro karjeru? Tā atklāt laikam mans dzīves veids ar to neiet kopā un mans dzīves uzskats nesiet kopā tas, kas tur notiek un es to laikam nevaru pieņemt kā un tāpēc. Nu, kad pabeidz, tad labi. Dzīves pieredzes guvu un aizgāju tālāk savu cēlu. Nu, un tad tu turpināji Liepājā pa orķestrī spēlēt un tad pienāca 2008. vai 9. gads, es pareizi. 8. 9. kaut kas tur bija, 9. laikam, jā. Nu, tad bija tie krīzes laiki, un tad viss sagriezās, un atalgojums nekāds īsti nepiedāvāja, un tad sanāca izvēlēties braukt, kaut ko pamēģināt citu. Un kas bija cits? Vācija, braukt pie drauga, piedāvāja braukt, padzīvot un strādāt. Aizbraucu. Gadu sāku ar pa visu Vāciju braukāju pa naktīm, ņēmām, mainījām paklājus veikalo. Mm-hmm. Mēbeles nost, paklāja ārā, jauno iekšā un apakaļ no rīta brīvs esi. Tā apmēram, kad 10 mēnešu nobraukāju. Tad piedāvāju tālāk iet uz vienu firmu, kur ražo mūzikas instrumentu kastes. Stāvēju, kniedēju tās kastes, tā kā, saka, kā es vienmēr saku, stāv pret sienu un dari darbiņu. Un viss kārtībā, naudu saņem, viss nodrošināts, sociālās garantijas, viss sakārtot. Bet, nu, tu saproti, tikko tu spēlēji prezidentam pilī, ja, un tagad tu stāvi pret sienu. Nu, tas man kaut kā negāja kopā. Tad, nu, pusotru gadu bija tāda laušanas sev tā bišķi iekšā. Pieņemt var, nav problēma, bet, nu, vai to vajag. Bet tu jau zināji vācu valodu? Man vācu valoda nekad nebija patikusi pirms tam. Nu jā, un tas nepatīk laikam kaut kā pārvērtās to, ka šeit pamācies. Bija spiests iemācīties? Bija spiests, jā. Nu, gāju kursos 12 mēnešu, jā, katru vakaru, 4 reizes nedēļā braucu uz kursiem. Un mācījos to valodu. Un apguvu, saņēma augstāko diplomu, kas tajā kursā bija iespējams. Un laimīgs, lietoja. Nu, un tad kaut kādā brīdī tu, laikam, saprati, ka
ka jānāk apakaļ? Nē, nu es esmu tā, ka es pieņemu, ja jādzīvo, es varu pieņemt un dzīvot tur. Un, bet nu, laikam nu, kaut kas tur slēdzās, un tad saslēdzās, ka jābrauc apakaļ. Un bija iespēja atgriezties orķestrī, vieta atbrīvojās, un tad vienkārši nu, labi. Tad viss tur tā saslēdzās, ka jābrauc ir. Ja tev būtu jāsaka trīs lietas, kas tev patika Vācijā, nu, tā, kas tev tiešām tur patika, kas tās būtu? Es vairāk teiktu, ka man patika pieredze, ko es tur guvu. Kad, kamēr tu neesi bijis tur, nu, pieņemsim vislielākais stereotips pa vāciešiem, ja? Ka viņi ir punktuāli. Nu, es uzskatu, ka viņi nav nekāpēc punktuāli, cik latvieši ir. Un tā pieredze, ko es guvu, ko es atklāju pa to, pa tiem cilvēkiem, kas dzīvo, nu, ka nav viss tā kā izskatās, kā uzzīmēts un tā paša tā kā fabrikās kā ražo, kas saka, nu, Vācijā ražot, nu, tad ir uz ūsiņa, ja. Nu, bet, ka tu esi darījis tur to darbu un tur, un, ja, tad tu saproti, ka, nu, tas ir ļoti liels, labs marketings, kas viņam 82 miljonu saka, ka te viss ir perfekti. Tad, nu, mēs pārējie vai citi sāks domāt, ka tā ir. A kurā vietā tieši tu biji Vācijā? Es biju, kā Latvijas, Vidzburga. Tas ir galvā. Es nezinu, tik labi Vācija, tas ir dienvidi, ziemeļi. Frankfurta Maina netālu ir. Ā, nu, tad ir Bavārijas augšpuses. No Vācijas vidienas bišķi uz leju. Tā, mēram. Nu, bavārieši. Bavārija, jā. Viņi domā, ka bavārieši, bet, nu, kas blakus tie saka, nu, īstie bavārieši Minhenē saka, ka viņi nav nekad bavārieši. Nu, atkal savas īpatnības. Jā. Savu drogu. Labi, nu, tā būtu viena lieta, kas vēl tāds, kas tas tev likās, kas tur ir tāds labs, ko vajadzētu atvest šeit. Es vairāk teiktu, ka man liekas, vairāk tu bija lietas, ko es gribētu, lai neatvedu šeit. Labi. Teiksim, tas, ka pie visām lietām liek plāksnīt klāt bīstami un tā, vai nu, uzmanies, forzik, ja, un tā, ka, nu, ka mēs neaizem tajās pašās pēdās, ka mums nepārtājas pa datoriem. Tas labais, protams, ir tur sakārtots viss, nu, bet nu, gribas, lai neaizem tajā ceļā tieši, tik tālu. Nu, un vēl viena lieta. No autobāņa, jā. Ā, jā, autobāņa, tas ir forši, man arī patīk. Un es nemaldos, man liekas, ka Vācija ir vienīgā valsts, nu, vismaz Eiropā noteikti, kur ir rekomendējamais atļautais ātrums, kur viņiem nav aizliegts tas pārsniegt. Tad tur var arī un var izbraukāties tā, nu, no sirds. Skaidrs, nu, labi. Un tad, atgriežoties Latvijā, tu sāk spēlēt orķestrī. Jā, tad no pirmās dienas, nē, no otrās dienas, kā atbrauc, tā sāk spēlēt. Un Vācijā tev bija instruments līdzi? Nē, šos gadus nebija spēlējis praktiski. Es atlidoju pakaļ instrumentam, pirms tam kādu mēnesi vai cik. Un lidoju apakaļ un sāku. Tā bija reize, kad es spēlēju, varbūt kaimiņiem traucēju, jo tā es mājās nebija spēlējis. Ok, labi. Nu, un tad pamazām tu, es saprotu, nonāci līdz domāju, ka ir kaut kas jāsāk darīt. Tas viss jau Vācijā sākās, jau, ja mēs tā atlicam apakaļ. Kad sapratu stāpret to sienu, prezidentam spēlēju un tagad šito. Nu, kā cilvēks to visu var pieņemt un darīt, bet nu, kaut kur iekšā tas laužās lēnām ārā. Tad domāju, nu kaut kas jāsāk darīt, tā kā būt pašam. Bet tā doma vēl bija tā kā Vācijā to visu darīt. Un tad domāju, kaut kas aizgāja tik tālu, ka nu, sākumā bija ko, kādu materiālu izvēlēties. Koks, metāls vai vēl kaut kāds stikls, kas nu, saprat, ka nu, metāls man neuzrunāja, viņš ir augsts. Tad izdomāju koku, bet ko darīt? Nē. Un tad aizgāju, es domāju, ka jābūt tam liels mēru konstruktoram. Tā lai var ātri, bet kā tas viss turēsies kopā, tas nebija ne jausmas. Tur vēl pagāja laiks. Nu, tad sāku pirkt instrumentu zāģis. Un pagrabā 2x2 metru telpā. Tas zāģis sāk, kaut kāds koku gabals sāk zāģēt un domāt, kā tas kopā varētu turēties. Un sasprauvšam, saskrūvējams vai vēl kaut kā. Bet tev ir nu, kaut kā izglītība arī tīri tāda tehniska, ko tu
Nu nē, muziķis. Arī tu Jelgavā studēji mācies tikai mūziku? Tikai un vienīgi mūziķis, jā. Pēc, jo tur jau, nu, tās mājas, tur ir kaut kāda no arhitekta, tur, nu, domāšanai jābūt ir. Man jau liekas, ka, nu, visi var darīt tikai, nu, pieredze un izglītība var iegūt dažādu. Vai nu ej uz skolu, maksā par to naudu un paiet tie 2-4 gadi, vai nu pats ņem un daries, kur atkal tu iztērēsi to pašu naudu materiālos un sabojātās krāsās, finieros vai kokos vai kur, vai saplēstos instrumentos, un tur to pašu naudu iztērēsi. Vien, nu, pašmācība tā tikai būs. Un tā es gāju šo ceļu. Nu, kas man ir saistīts ar šo koku, nu, kad vectēvs ir galvenieks, krustēvs, bet nu, es pats tā ar kokiem nedarbojos līdz šim. Bet tad, kad tu sāki tās mājas tā kā jau nu, galvā būvēt, viss sākas galvā, tev jau bija tanī brīdī tā kā doma, ka tas varētu būt bizness, vai tu to priekš sevis, priekš ģimenes tā kā būvēji sākumā? Doma tikai uz biznesu es biju. Jā, tev bija iecerta, ka tas nevar pārēties par kaut ko vēlāk. Nu, labi, nu, un tad tapa pirmā māja, un? Pirmā māja tapa Latvijā, jau ka bija pārcēlies, ka vēl arī tur tie vēl pagāja pāris gads vai divi noteikti. Nu, un pirmais pircējs, kas tev pirmā māja nopirka? O, te es neatcerēšos. Kaut kāds bija bērndārs, man liekas, tas bija. Tas jāskatās papīros tad ir. Jāskatās grāmatvedībā. Nu labi, un tu sāki 2015. Gads, jā, kad atvēra firmu, sijā dibināja, lai varētu sākt iekārtas pirkt un ar atbalstu, ar altumu palīdzību. Un tad nopirkt CNC frēzi un tā, un tad sāk tās apgūt, lai kur atkal pagāja laiks, kā to vispār viņi darbojās, kā lai tas smukāk izfrēzējās. Skaidrs. Bet tu, protams, ir šobrīd aizgājis no 2 kvadrātmetru pagraba, kaut kur tev ir kaut kāda darbnīca, es saprotu. Šobrīd darbnīca 60 kvadrātmetru, kurā ir instrumenti, dažādas iekārtas. Un tu joprojām viens pats visu dari, vai tev ir kaut kādi? Šad tad nāk palīgā un palīdz, jā. Tas, kad ir pasūtījumi. Labi. Nu, un kas tev ir bijis šobrīd lielākais izaicinājums tīri kā uzņēmējiem? Man nepatīk vārds uzņēmējs attiecībā pret mani. Es uzskatu, ka es esmu uzņēmīgs cilvēks. Nu labi, jā, uzņēmējs tas ir tāds, kas tur iet un kapā dēļ naudas visu, jā. Es daru lietas, kas man patīk, un lai tas arī naudu nes. Kas attiecās par tavu jautājumu izaicinājumu, man ļoti nepatīk papīra būšanas. Nu, tas ir vienkārši kaut kas man nepieņemams. Bet vajadzīgs. Bet vajadzīgs, jā, un tad es to sāku deliģēt citiem, kas nu... Kas to kam tam patīk, jā, un sanāk, un tad un es atbrīvoju laiku daudz savām konstruēšanām, domāšanām, man nākošo lietu, vīdīšanām, pārdošanām un tā. Bet vai tu redzi, ka Balbaltojs, nezinu, pēc 5 gadiem tā jau ir, nu, rūpnīca vai kaut kādi daudz lielāka apjomi, vai priekš tevis tas ir? Hobijs, kas nes ienākumus, bet nebūvē kaut kādu lielāko jaudu, lai varētu, nezinu, apgādāt tur visu Eiropu vai pasauli. Mans mērķis šobrīd nav tā, ka tas vajadzētu būt 50 darbiniekiem vai kā. Ja mēs runājam par 10 darbiniekiem, jā, tad tajā robežā noteikti tas mērķis ir. Jo es nevēlos veltīt visu laiku biznesam un tas dzīve ir citas interesantas lietas. Kas tev ir dzīvē citas interesantas lietas? Ui, ceļošana. Ceļošana aktīva dzīvesveidi, kalni. Kādreiz bija windsurfings, tagad skaitošana pārēja. Un tādā garā snowboards. Viss, kas ir trakāks bišķiņ, nekā parastais vidējais cilvēks dara. Vajag adrenalīnu.
Vajag. Nu, adrenalīna vajag. Atgriežoties vēl pie šīs te uzņēmēja darbības vai uzņēmības, kā tu saki. Tieši Liepāja kā vieta tev šķiet, viņa ir draudzīga uzņēmējam vai ir kaut kādas lietas, kas tavuprāt vēl būtu jāuzlabo vai kas tev pietiek? Man liekas, ka ir ļoti labi. Ērti ir viss apbraukāt, visi tuvumā. Ja tev vajag satikties vienu tikšanos, tā aizskrien, tu esi jau 5 minūtes jau pie nākošā. Jā, es arī braucu ar riteni pa Liepāju, tad baigā ātri visur var nokļūt. Jā, un pat mašīna īsti nevajag, tik kaut kādu transporta līdzekli vajag. Un tāpēc uz to Rīgu ir jāskrien, jā, pie tā klienta vai kaut kas. Nu, diemžēl tā būras miļa vairāk Rīgā, cilvēks un tā. Tad vēl atgriežoties arī pie produkta. Esmu dzirdējis, kad cilvēki saka, kad kāda tur cena un nu, cik maksā tas konstruktors apmēram vidēji. Nu, tur ir dažādi, es saprotu, tur lielāki, mazāki, bet nu, tas pamatprodukts, kāda ir tā sākuma cena? Ir dažādi, mēs dodam pat atlaidēs, ap 200 eiro ir iespējams mums iegādāties. Nu, nu, tur ar to cenu ir tā, jā, kad nu, jāspēlēs tā, lai tas visos tirgos viņi būtu interesanti un nevar pārdot viņu pa tādu izmēru kasti pa 50 eiro un domāt, ka tev Vācijā viņi pirks tikai tā iemesla, ka viņam liksies tas pa lētu. Un tā ir diezgan tāda liela spēlēšanās ar to, lai vienam tas nešķiet pa lētu, otram pa dārgu. Kas attiecās uz Latvijas pa cenu, nu, mēs esam visādi sākumā mēģinājām pa 100 eiro nu, pamēģināt, nu, ko tad viņi ņemsi, neņemsi vai tevi interesē. Nu. Es sapratu, ka nav jēgas. Nu, tam, kam liksies 100 eiro dārgi, tas arī… Nu, nav tavs klients. Jā. Un cik tev šobrīd ir pasūtījumi no ārzemēm, jeb eksports? Uz eksportu bijām uz izstādēm, bet tad sapratu, ka bišķiņ jāatmetās apakaļ, kad ir vajadzīgs testēšanas laiks, lai izmest visas kļūdas ārā. Ja iedeva bērndārziem, viņi lieto šo produktu savādāk nekā mēs mājās paši. Ar ko tas atšķirās? Nu, lauž vairāk, nu ne lauž, nu jā. Lauž vai tas bārs, kad uziet virsū, viņi, nu, un tu saprot, kas netur tajā visā. Tev uzreiz ir jāmaina šī detaļa, izmēra kaut kādu vai stingrība vai kaut kādu līmi jāpamaina. Tāpat tās, kāds tev pasaka, man te pirkstiņi ķerās, ja, un tev jādomā, vai tas ir tik viens cilvēks vai vairākiem tas nepatiks, un tā atkal mums izmainījās atkal kaut kas. Produktu visādas izmaiņas, un tā mēs gadu nogaidījām šīs testēšanas visas. Jo nav jēgas aizdzīt uz ārzemēm, un pēc tam tur nezinās, kā viņiem labot šīs kļūdas. Skaidrs. Nu, un tev ir kaut kādi šobrīd jau tur jauni modeļi. Tur, tas konstruktors, viņš ir tīri praktiski, tu nopērc mājiņu un visu, vai tu tur var nopērc pirmo stāvu, un pēc tam tu var pielikt to otro stāvu? Mazākā kasta ir bāzes kasta, tur ir piedāvājumi, kur var uzbūvēt māju. Un veikalu tur var būvēt, tur teātri, leļu teātri var uzbūvēt, kur bērni. Tad galvenais ir būvēt nevis uzcelt māju, ieciklēties, ka tā ir māja. Bet jau cārās, skrūvēja savu veikalu un pēc tam tirgojies, atkal citu spēli spēlē. Bet mēs laikam to akcentējam, ka lai iet ārā nu, no tā, kas ir instrukcijā uzzīmēts. Jo cilvēki ieciklējās, kad nu, re, man uzzīmēts, un, bet tā, ka iedo bērniem, viņi jau aiziet, viņi paši būvē savas lietas un viss ir kārtībā. Vairāk ir to vecāku vai to audzina skolas kaut kādu vadību vai ko, ka tev ir jāpasaka, nu, nedomā, kas ir instrukcijā, iedo bērniem un viņi savas lietas būvēs. Tāds. Labi, nu, un vai tu šobrīd arī meklē kaut kādas investīcijas, lai kaut ko, es nezinu, paplašinātos vai kaut kādu izstrādātu vai iekārtas? Vai tas tā nav dienas kārtībā? Šobrīd nē, jo diezgan ar galvu izdomāju, kā var dārgas tehnikas aizstāt ar lētākām vai pašsagatavotām tehnikām, kas veic 90% no tām dārgajām. Ja? Pa 20 eiro tu var uztaisīt to, ko tev pa 15 tūkstoši piedāvā. Nu, tad, nu, tāpēc tās investīcijas netiek tā meklētas. Nu, vai tu domājies, ka, piemēram, tu varētu licencēt tās savas mājiņas, nu, to rasējumu, un ir kaut kāds ražotājs, kuram ir interesi un jauda to ražot lielākā apjomā, ka tev, principā, saglabājās tas radošais process? Sākumā tas tika meklēts, tā kā, nu, jo daudz
biznesa speciālisti. Teica, ka vajag dot ārpakalpojumā. Bet tad tā cena uzkāpa tāda, lai man atvest ražotājs nolikt to kasti. Un es viņu tirgot tālāk, viņi man prasīja tādu ciparu, kā šobrīd tas veikalā. Tā kā, nu. Un tāpēc es diezgan ātri sapratu, ka nē. Un arī daudzi nu, to pakalpojumu sniedzēju grūti atrast. Tev pasaka, jā, šo ciparu, okay, bet kad tev vajag laikā, tad nu, man liekas, tas ir grūtāk nekā pašam saražot. Kad tu pats ražot, tu zini, kāds tev ir apjoms iespējamais. Ja ties ārpakalpojumā, tad tev būs jāgaida rindā vai jāuzkrāja pašam šis kasts daudzās, lai nu... Mhm. Sapratu. Nu, un vai tev ir arī kaut kāda, nu, varbūt tu to nevar atklāt, bet tev ir kaut kāda, nezinu, inovatīvas tur, es nezinu, kaut kāda, tur, nezinu, IT kaut kāda elementa tu gribi pielikt savām mājām klāt, vai es nezinu, vai tev ir kaut kas tāds domāts? Nu, nekas jau daudz elektroniku varbūt kādreiz pielikt, bet nu tā sākumā doma ir bišķi paplašināt to produktu klāstu, tā kā. Ja runājam par konstruktoru šo, tad, teiksim, traktori, mašīnas, kas tagad stāv un, nu, domājās vēl tur uz pāris izcinājumu jāizdara, nu, un tad jau dos bērniem spēlēties šos traktors un šīs mašīnas. Un kā tu nonāci pie uzņēmuma nosaukuma? Tāds parastais jautājums. Pie produkta? Nē, pie nosaukuma, pie Baubau Toys. Tas ir produkts, jā. Tur vairāk Vācijas ietekme bija. Būvēt, bauen. Tā kā sākumā uzreiz tas Vācijā bija doma, un tā kā Vācu tirgumu arī. Tad uz to bau tā aizgāja visi ceļi. Skaidrs. Labi. Nu ko, Jāni, mēs esam atnākuši ar lācīšiem pie Baubau Mānijas. Tad nu, izstāsti mums visu kas te notiek, ko te var izdarīt. Nu, šis ir viens produkts, kas ir uzbūvēts. Tas ir viens no sākotnējiem, kas bija māja. Tas ir šeit uzbūvēts. Māja tāda, ka tu viņā var ielīst iekšā bērni. Tā ir reku durvis. Ir durvis, ir logi, kas viss uzstāsts. Un tad tu reku sanāk, ka tu, piemēram, tev pats atskrūvēt, visu vaļā. Jā, viss ir koka. Viss ir koka. Ņem dēlīšu nost. Un tā esi, ko tu gribi, nu, skrūvēt apakaļ. Vai būvējam apakaļ, vai būvējam savu lietu citu, vai to, kas instrukcijā cits ir uzbūvēts. Jā. Pieredzīt trūkst ātrumaši. Jā, tev vajag treniņu. Tev nav tik vienkārši, te ir normāli jāmāk skrūvēt. Labi, nu un principā te var, es saprotu, ka tu vari taisīt lielāk, ja tu vēlēšanās. Bet šitas ir viens tas komplekts, ja? Kas šis ir mazākais komplekts. Mazākais šis. Jā. Mazākais komplekts. Šis nu, ir lielākais komplekts, ka pils ir divreiz lielāk. Māju un augstumā šādi. Tāda pila var būvēt, kur bērni. Un ja man ir vēlēšanās, es pareizi saprotu, tu vari pasūtīt vēl klāt. Vēl. Tu nopērk sākumā šitā. Jā, nopērk šitā un saprotu, ka baigi iepatikās un vajag turpināt būvēšanu. Tad piepērk klāt, kur ir citas pilas mājas, citi māja veidi un būvē tālāk. Tāds notiek. Nu, un cik šitāds komplekts viņš maksā? Bez atlaides? 375. Nu, un garantīt arī kaut kādu pieņem, ka dod, jā? Jā, mēs visiem šobrīd esam tajā posmā, kad, ja kaut kas ir bijis, mēs visu mainām. Maina detaļas un viss. Mēs saprotam, ka produkts ir bijis attīstībā, kur kaut kas varbūt nav. Bet, nu, viss ir maināms tik ziņo un viss. Bet, nu, nav daudz šādu problēmu. Nu, forši, un var izkrāsot, ja arī pats grib te visu var jā, darbot. Jā, mēs atstājam nekrāsot, jo cilvēkiem tas dabīgais vairāk patīk un arī ar domu, ka viņi paši var mālēties un krāsoties. Ja tu nokrāsot, tad viņiem tas liekas jau uz plasmas velka. Tas... Nu, super klausies. Nu, lūk, Baubau Toys mājiņa. Var normāli nocelt jumtu. Tam, kas to būvē. Noraut jumtu. Noraut jumtu. Var izkrāsot un, principā, būvēt savu sapņu māju jau, no cik gadiem šitas ir piemērots? Nu, ja būvēšana paša, tad jau tas ir četri, jau saprot, visu aizdzied, bet nu, ir ģimenes, kur nopērk,
divgadniekam uzbūvē, viņš tur tos divus gadus dzīvo. Viņš tur vienkārši dzīvo iekšā. Jā, viņš pats sāk jaukt, tad ir jāaiziet konstruēšana. Man meitē atkal tā, ka viņa bija kartona mājiņa, un tad tur viņa arī tur vienkārši dzīvo. Viņa nenāk ārā, viņai tur ir sava pasaule. Nu, lūk, jums gribas jūsu jaunajiem arhitektiem, būvniekiem, mūziķiem iedot savu mājiņu uzbūvēt, tad Jānis ir radījis lielisku konstruktoru, kur jūs varat paši uzbūvēt mājiņu, iet viņā, izkrāsot viņu, izjaukt, salikt un, kā saka, būvēt jaukas lietas. Būvēt pats. Labi, Jāni, paldies, lai tev viss izdodās. Man patīk. Jauka diena. Tā, tagad būs tāds ekspres jautājumi. Var atbildēt īsi. Bet var atbildēt arī gari, nav tā kā tā ir tava izvēle. Tad kāda ir tava mīļākā vieta Liepājā? Tur, ko es esmu. Tev nav tāda viena konkrēta? Tieši tāds, jā. Patīk. Visur, kur tu esi, tev visur patīk Liepājā. Super, klausies. Mocarts vai Ramšteins? Neviens, ne otrs. Labi, kas ir trešais? Šlāgers pat arī. Šlāgers? Ja es teiktu tā, es neklausos repu, kas jau arī diezgan ir pārgājis, nu, un rēcējis. Ok. Bet, nu, kopš vienu projektu, kas bija orķestrī, ar, kā viņas saukts pareizā mesu, jā, arī repu klausos un tādu veidu šo tad. Nu, saka, jebkur mūzika ir labi, ja viņa ir kvalitīva. Un nepadaudz. Un arī nepadaudz. Labi. Kur no Latvijas 100 gadus filmām tu ieteikti noskatīties? Gan jau tu kādu esi redzējis. Nu jā, dzīve izmainīja un es kādu ilgu laiku jau cik kā 2 gadu nelietoju televizoru. Tā kā es par šiem jautājumiem nevarēšu atbildēt. Vispār tam nav pat mājas televizoru. Nav vairs televizoru. Jā, ja kādreiz man bija 20 gadi, kad man bija, tam man bija 3 televizori mājās. 3 televizori. Virtuvi, darbistabā un viesistabā, kas varēja pat vienlaicīgi iet visi. Dažādi kanāli. Nē, tur tad bija problēma pārslēgt viņus vienādi, lai kad tu staigā, lai tev visur ir vienādi skana. Labi. Nu, šobrīd esmu aizdzīvojis tik tā, ka nav televizoru, nelietoju televizoru. Šeit tad telefonā paskatos kaut kur. Nu, bet uz kino tātad taču tu ej? Brīvdabas kino kaut kur paskatos tā, bet nē. Nē. Nu labi, bet vajadzēja uz 100 gadus filmu kādu, tur foršas filmas ir. Vai tev ir kaut kāda autoritāte biznesa pasaulē, kā personība, kas tev liekas, ka nu, viņš kaut ko ir sapredzis biznesā? Es teiktu nē, tāpēc pirmais es nefanoju, ne par mūziķu kādu vai kā. Un kas, protams, ir, kam tajā biznesā veicās, bet kā es dzirdēju tikko vienās apmācībās, ka biznesa ir tāda vieta, ka neviens īsti neko nesaprot. Tas ir veiksmes stāsts, kaut kāds tur ņuks varbūt kādam vairāk bišķiņu vai nauda palīdz. Bet vai tiešām, tas ir kaut kāds procents. Cits uzņēmējs ir, kas izveido 20 uzņēmumus un 2 ir aizgājuši un mēs pa viņiem zinām. Mm-hmm. Tad tas vienkārši ir ņem un dari. Tad īsā biznesa recepti ir ņem un dari. Labi. Nu, un tad kas būtu tava veiksmīgas dzīves recepta? Atrast visam balansu. Darbam, kas patīk, kas ienes šo naudu, kuru lietot ceļojumos, braukt ceļot, aktīvi atpūsties, darīt lietas, kas darbam smaidu un laimīgu. Mm-hmm. Labi. Un pēdējais jautājums. Ja tu būtu Latvijas prezidenta padomnieks, kas būtu tas pirmais padoms, ko tu viņam ieteiktu? Slikta padomnieku vieta. Prezidents īsti neko nevar, kā saka, pakruķīt. Nu, bet vienalga. Nu, kas būtu pirmais?
bakstīt tos cilvēkus, lai viņi vairāk darās. Sākt morāli to nē. Sākt jās. Programmēt cilvēks, lai viņi dara, vienalga, kas tas būtu, vai savs veikaliņš, vai kaut kas dara, nevis vienkārši. Ja tev nepatīk darbā, kur tu esi, tā, kad, nu, tev ir tikai daļa naudas, ja, nu, tad ņem kaut ko dara. Un šo visu vajadzētu sākt potēt iekšā cilvēkiem. Nesēdi 20 gadus tur, kur tu negribi būt. Nu, un tad mums vēl ir arī konkurss. Ir tā, kad es prasīšu pirms Jānim, vai tev Baubau Toys ir devīzija, slogans? Tu var pateikt. Būvē pats, nu tāds. Būvē pats. Labi. Nu, mēs izdomājam, ka varētu uztaisīt konkursu. Tev jau tas slogans jau sanāk ir 4 gadus, pareizi, būvē pats. Jā. Un konkurss ir, kad jūs izdomājiet devīzi Baubau Toys. Nav obligāti, ka Jānis viņu paņems, bet varbūt, ja viņi iepatiksies. Bet saldējumu noteikti dabūs pat. Bet saldējumu dabūs, un tad laimīgais uzvarētājs iegūs šādu te cepurīti. Un tad rakstiet komentāros, kāda varētu būt Baubau Toys devīzi, jeb slogans. Tad mēs izvērtēsim un paziņosim laimīgo uzvarētāju, tātad no Winhackers būs attiecīgi cepurīte un no Jāņa saldējums. Kāds konkurss saldējums? Kā minimums. Kā minimums saldējums. Lūk, labi Jāni, paldies tev par sarunu. Bija prieks, lai mums visiem izdodās. Paldies.